Ko sveiciens visiem. Es domāju, atbraukšu uz torni, parādīšu, kā izskatās tornis, ko būvējam. Nav vēl bijis pēdējais skats, kāds ir bijis. Gatavais skats. Tā šeit tā stāvvieta, ka mēs te būvējam. Ko jāiet pastīties, kā ta izskatās. Šeit autobusu stāvvieta. Kad autobuss brauc, turisti te brauc ar autobusiem. Te viņiem šeit izbūvēts ir šīs te garās stāvvietas. Lai viņi varētu nolikt autobusus, jo tā problēma bija visu laiku. Šito taciņu es jau būvēju ar ķēžu ekskavātoru. Rakām te ārā visi. Vajag interesanti pastīties. Laternas. Šitie laternas tā man traucēja strādāt, ka bija sarakti. Šitie pamati. Tieši šajā posmā man traucēja ierakt tie laternu kabeļi, bet laternu pamata stabi man traucēja tur mazliet tālāk uz priekšu. Redzēt autobusu pieturiņu. Kur tas ozols, kur te ar ekskavātoru knapu var izbraukt cauri pa apakšu. Grūti bija uztaisīt to taciņu. Tā kā viss sabūvēts, viss ir kārtībā. Šeit ir parastās taciņas ar kaut maisījumu. Tam kokam rektas zārs tur bija. Tas ir nozāģēts, tas slīpais. Tas tur arī bija. Varēja nolūst pēc kāda laika. Diezgan bīstams. Jā, šitā taciņas tev arī būvēja. Lūk, te mums bija tā iebrauktu, kur mēs braucām iekšā. Šeit regar šito koku mēs šitam te braukājām iekšā mašīnām, damperiem un ekskavātoriem. Tagad šeit gāja celiņš. Jāpaskatās no augšas būs tas pats pūķis vēl rādīsies tā kā projektā. Viss tās taciņas. Viena kāja, otra kāja, tur asta. Te galva sanāca šito taciņu. Te bija vecā torņa pamati šinī vietā. Lūk, kā izskatās te visi. Tā kā bildē pirms būvēšanas baigi interesanti salīdzināt. Kad iepriekš tik redzēju bildi un tagad ir reālajā dzīvē tāds pats uztaisīts. Soliņi te var apsēsties. Baigi forši paskatīties, kāds ir gatavs skats, kad es te būvēs un es redzēju, kāds šeit viss izskatījās. Šeit nekā nebija līdzena vieta. Šeit bija viss izrakstīts apakšā betonēji. Laikam vienā video arī redzēt, kā šeit izskatījās. Tās atbalsta betona sienas apakšā bija. Vai nešļuki izlējā.
Tāds no lejas izskatās diezgan maziņš, bet, ka uzkāpja augšā, tad diezgan interesants sajūta. Šeit ir metāls, šeit koks. Šeit bija apakšā tā būva, ko neviens neredz. Tā betona ēka. Apakšā kur ir ieeja viņā. Trepītēm var noiet lejā. Daudz nemaz nezin, ka tur tāda apakšā ir pamata ēka, vienstāvīga. To tikai zinām mēs, kas būvēja un kāds, kas redzēja vēl. Pārējie turisti jau nezin. Ka ir tā taciņa tā augstā, ko es te būvēju, visu laiku pildīju. Lūk, kā viņi izskatās gatavi. Nek te vārtiņi. Var iziet ārā. Nek turisti sabraukuši ar to autobusu. Jā, rek pienāk tā taciņa pie torņa, tad, kad būvējam, domāju, ko tik augstu viņi nenormāli jāceļ. Rek tā arī ir. Te tā leja ir, ko mēs te pildījām, rekštais stūrs, ko mēs te visu piepildījām šito stūri. Šeit bija bedre, tagad viss forši. Nevar iedomāties, ka te nekā nebija iepriekš. Baigi daudz turistu sabrauc. Nepaspēju uzkāpt vēl augšā. Jāpagaida, laikam būs, kamēr viņi aizbrauks. Kad lietuvieši turisti izskatās. Tā no apakšā tā taciņa baigi stāvs. Liekas, uziet augšā. Liek savienojās to iepriekšējo taciņu, šī taciņa. Lūk, tā skatoties no malas. Liekas, ka tas slīpums ir diezgan mazs, bet es jau esmu bijis uzkāpis viņā. Kad tur skatās no šitās malas, parādīšu vēlāk, tad diezgan interesanti ir skatīties no tās slīpās malas. Reko redzēt, baigi forši viss stāvs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stāvi. Nav tā, ka mājas stāv, bet tāda nodalījuma ir. Uz abām pusēm tur paskatīties visu kaut ko. Katrs savā augstumā. Viņās mēģināšu uzkāpt augšā, cilvēki palikuši mazāk. Pašā augšā tas tornis mazliet arī šūpojās. Vēl lielāks vējš, tad diezgan foršs izjūtas. Kam bail no augstuma, tad visam interesanti tur pašā augšā. Lūk, lietošanas noteikums var pastīties. Ko nedrīkst darīt, ko drīkst. 50 cilvēks vienlaicīgs drīz atrasties. Vēl visādi noteikumi. Ko jākāpj augšā?
Nav nekur plāksnītes, man liekas, plāksnīte ir pa torni paši augšā. Diezgan jautri ir torni. Visi fotografējās. Trepas diezgan stāvs, sanāk, ja tāds mazāks bērns, tad ir jāņem. Tāpēc tur bija līdz 14 gadiem ar vecāku, ar pieaugušu uzraudzību. Trepas tādā augstumā, margas. Да, там было написано. А сейчас сколько? Теперь 7. Ko pirmais stāvs? Slīpumiņš jau. Venta. Tālāk tur pēc tam varēs redzēt Ventas rumbu. Ir uz visām pusēm tur paskatīties, kā izskatās. Slīpumiņš. Diezgan jautri jau. Ozola augstumā jau. Šādas zīmes arī ir. Priekš cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Kamera augšā. Oh. Un šeit jau, ka pienāk pie tā slīpuma, tad diezgan jautri. Šeit jau tas slīpums. Diezgan forši. Varbūt kamerā nevar tā redzēt, bet diezgan neumalīgi kārties pāri. Lūk, reka. Vecais tilts, Kuldīgs, ķieģeļi. Te jau no pilsētas kaut ko jau var redzēt. Vēl tās izjūtas forši, ka tu visu cauri vari apakšā redzēt. Un tas savādāks. Reiz mazliet bailīgāk ir. Un šeit kur, cik es sapratu, kaut kāds projekts vēl taps. Varbūt kādreiz uz to, kur uz to mājiņu sarkana šeit trose. Laidīsies pāri. Bet vai tā būs vai nebūs, to mēs redzēsim vēlāk. Tāds plāns it kā esot bijis sākumā šeit laisties pāri trosi, bet droši vien no zemāk stāv viennozīmīgi. Tad jau laiks rādīs, kā te būs.
ko pirmspēdējais stāvs. O. Teikšu godīgi, man jau arī nepatīk tie augstumi. Kozols. Privāta māja rajoniņš. Lūk, augšai. Lūk, reku Vents rumbo redzēt. Lūk, kuldīgi var apskatīties. Cik nu te daudz var redzēt, pārsvarā koki. Koki un baznīcas toriņi. Ek cilvēki salīdzinājumā lejā. Ek to slīpumu var redzēt. Eka, kur taciņa, tur ir torņa mala. Baigais slīpums. Skatoties šos kadrus, es varu piebilst, ka slīpums šeit izskatās mazāks nekā īstenībā tas ir. Eka, kameriņa. Skatās, vai viss kārtībā ir. Tā skats interesants. Soliņi. Var apsēsties vēl. Otra puse. Un šitās puses foršāk skatīties, ka slīpums iet turien, nevis otru pusi. Eka sanāk līdz ar to lielo koku vienā līmenī. Eka, tur tās stāvvietas, kas sākumā rādīja, ka autobusi jau sabraukuši. Vēlāk pa dienu te būs pilns ar autobusiem, arī šīs jaunajās stāvvietās būs salikts. Nu, lūk tā, būsiet tagad pabijuši tornī. Eka, arī apsēsties ar. Nav plāksnīta apraksta nekāda augšāt. Mēs esam augšā. Ko jākaplē? Mazliet pašūpājās un var kāpt lejā.
Ne jau pavisam foršāk sajūta, ka jau esi tuvāk zemē. Nu, lūk, veiksmīgi apmeklēts Tornīcu vēl vienu reizi. Reku var pastīties kādu soliņu. Nesalaužam. Vismaz uztaisīti. Parasti uzliek dēlīši, tad viss salauž. Kur uztaisīts no vesela. No viena vesela koka brusas. Baigi forši. Un ko parādīšu jums vēl šo veco tiltu pār Ventu. Ķieģeļu tilts. Reku Ventas rumba. Tur bruģis segums ir. Tā kā brauca mašīna, nevar sānē neko redzēt, baigi zem. Tā skaties sāni, tas mūrīts tieši priekšā, marga priekšā. Lūk, Ventas rumba. Līdz turienē tas ūdens kritums. Tad, kad pavasarī daudz ūdens un rudenī, tad reku tur, kur tas zaļais. Tur arī ūdens tek. Tad arī ir tas līdz turienē tas ūdens kritums skaitās, tāpēc ir tik daudz tie metri. Reku tur pa maliņu var aiziet. Un arī var pāriet pāri, tā ka ūdens līmenis ir mazs. Var pāriet pāri tai rumbai. Tur arī peldās apakšā. Pāris es pārgājis, bet peldējies gan es neesmu. Sērfotājs ir. Reku jau sēkļi ir. Ūdens līmenis diezgan mazs tagad. Lūk, arī skatu tornis.
ka vilcieniņš iet pa Kuldīgu turistu svedā. Tā var apskatīt pilsētu, braukājot šādu vilcieniņu.